ja mūsu ausis pareizi dzird, tad mēs dziedājām, es nododos tev. Pareizi? Es nododos tev. Kāpēc mēs dziedam? Lai nodotos viņam. Bet mūsu vārdiem ir jāsaskan ar mūsu darbiem. Ja es saku viņam, es nododos tev, tas nozīmē, es ar darbiem parādu to, ka es nododos tev. Mēs dzirdējam daudz liecību šodien. Un daudzas no šīm liecībām viņas jau skanēja, runāja bez vārdiem. Vērojot cilvēku sejas, acis, izturēšanos stāju. Var redzēt to, ko viņi ir piedzīvojuši. Es dzirdēju vairākas reizes tādu teikumu, ka esmu jauns radījums, viss ir jauns, viss būs savādāk. Un daudz no jums, kas to teica šeit priekšā, jūs domājat par, diemžēl, es gribu jūs apbēdināt par emocijām. Tu vienmēr nejūtīsies tā, kā tu jūties šodien šeit. Nevienmēr būs tādas pozitīvas emocijas un tāds saviļņojums. Nevienmēr tev iekšēji būs tāds stipra pārliecības sajūta līmenī. Nevienmēr. Un paliks tikai tavs lēmums, tava grība sekot viņam. Un tas ir svarīgāk nekā tas, ko tu jūti. Dievs mūs ir radījis ar sajūtām, un sajūtām ir jābūt, un bez sajūtām mēs nespējam eksistēt, ne normāli dzīvot, ne kaut ko reāli sasniegt savā dzīvē. Bet emocijām ir iedalīta, Dievs ir iedalījis sekundāru lomu. Primārā ir mūsu lēmums. Dievs ir neatkarīgi no tā, vai tu viņu jūti, vai tu viņu nejūti. Sorry. Kādu senu dievkalpojumu atceros. Ļoti sen. Es vēl ne tu nebiju, ne mācītājs, ne kalpotājs. Bet es ļoti meklēju Dievu. Un atceros kādu cilvēku, kurš jau gan bija mācītājs. Ja bija kā minimums viņš bija kalpotājs, viņš jau sludināja. Viņš atbrauc uz draudzi, kur notika dievkalpojumi. Viņš nosēdās vai blaks, vai aiz kādas sievietes, kuri arī apmeklēja draudzi. Draudzē bija tajā dienā varbūt kā 20 cilvēki. Un viņš teica tā. Šeit nekas šodien nebūs. Viņš neteica to publiski. Viņš teica pieceļoties, izejot ārā, paņemot līdz šo sievieti. Viņi izgāja ārā vestibulā, un tie bija viņa vārdi. Jo es pagadījos. Es gan negāju ar tādu motīvu ārā no zāles. Bet tie bija viņa vārdi. Šeit nekas nebūs. Un viņš to domāja, ka viņš šeit nejūt svaidījumu. Viņš neko nejūt. Viņš emocionāli neko nav piedzīvojis. Vienkārši tā nebija viņa diena. Šajā dienā viņš bija tas bezjūtīgs. Nevis vārds bija slikts. Es nestudināju. Tu sludināji šobrīdējais vasarsvēku bīskaps. Tajā brīdī nebija viņa laiks, viņa diena, kad viņš ļoti visi emocionāli jūta. Viņš to iztulkoja kā to, ka šeit nav svaidījuma, es nejūtu, un tāpēc šeit nekas nebūs. Diemžēl bija, es esmu kļūst par mācītāju. Caur šiem te dievkalpojumiem, kurus es klausījos, dievu vārdu klausījos, jūtu vai nejūtu, es pielietoju šo vārdu savā dzīvē, un es kaut ko esmu izdarījis, kaut nedaudz, bet kaut ko esmu izdarījis, par kaut ko esmu kļuvis. Emocijām ir sekundāra nozīme. Tāpēc saka, ka lielā emocija pāries, atceries, tev ir grība, tev ir prāts un tev ir lēmums. Halleluja! Lēmums sekot Dievam līdz galam. Ļoti viegli ir pateikt emocijās. Tajos brīžos, kad tu esi saviļņots, tu esi piedzīvojis Dievu, tu esi 30 dienas bijis inkontrā. Vai arī īpaši kādā citā veidā Dievs ir parādījis tev savu mīlestību, uzdāvinājis kādu jaunu lietu. Ir bijis izrāviens savā kalpošanā, izrāviens karjeras kāpnēs. Un tu esi emociju pārņemts un izmainīts kādu apstākli tev apkārt. Un emocijās šajos brīžos ir viegli pateikt, es sekošu tev Dievs līdz galam, es darīšu kādas lietas, ko esmu nolēmis līdz galam. Bet pienāk brīži, kad kuri nav tik jautri, tik skaisti un nemazik labi nejūties,
Un tajos brīžos ir svarīgi pateikt to pašu. Es iešu ar tevi Dievu līdz galam. Arī šajā situācijā es ticu līdz galam. Amen. Es nododos tev. Ja es dziedu, ka es nododos tev, es dziedu ne tikai šeit, dievkalpojumā, ne tikai tāpēc, ka tāda ir dziesmas vārda, bet tāpēc, ka tāda ir mana dzīve, tāda ir mana būtība un tās ir mans lēmums. Es nododos, kungs, tev. Halleluja. Viens, divi. Šie cipari tev kaut ko izsaka? Viens, divi. Izsaka? Man automašīnā ir poga. Un arī tad, ja mašīnā, telefonā nav apmaksāts rēķins un tā tālāk, automašīnas telefons, viņš man nav, es viņu nelietoju, bet šī poga strādā. Ja šo pogu nospiežu, vienkārši nospiežu, ja kāds ir sēries automašīnā, tad, kur šoferis sēž un priekšējais pasažieris sēž, virpusē ir nu, lūkai podziņa kādā, vēl kaut kas, kur brīlis stāv augšā, tur ir podziņa. Ja šo podziņu nospiežu, man atbild no 112. Kas tas ir? Klāpšanas dienas. Ugunsdzēsējs. Ugunsdzēsēja komanda var tikt izsaukt. Glābšanas dienas. Ātrā palīdzība. Ko vien vēlies? 112. Un ko es atklāju? Kopš es pazīstu Dievu, personi par sevi runāju, es neatminu nevienu reizi, kad es būtu izsaucis 112. Kā tad tā? Vai tad ir slikti attiecīgos gadījumos? Es zinu, mēs esam zvanījuši reizi policijai uz 112 no telefona, kaut kas gadus apakaļ, kad mēs ar sievu braucot ar automašīnu pilsētā uz ielas, redzējām kautiņu. Es uzbraucu ar pusu mašīnu uz trotuāru, tieši, kur tas kautiņš notika. Sievu izlica no mašīnas ar telefonu rokās. Es neatceros piezvanīju, nepiezvanīju. Gadījums tās bija. Un mēs izdarījām tā, ka šis kaudiņš izbeidzās. Tur vairāk cilvēku sita vienu. Un kad viņš apzinājās, ka viņu vairs neviens nesit, viņš pat paldies, pat nesaprata pateikt. Vai. Viņš ļoti ātrā soli aizteizās no šīs vietas. Bet es kaut kā neatminu, ka es tā būtu kaut kur sauc sātro palīdzību, vai būtu sauc kādas cits dienas palīgā. Zini? Jēzus Kristus ir mans 112. Jo ik viens, kas piesauks tā kunga vārdu, tiks izlāps. Amen. Pirmais, pie kā mēs griežamies, nav 112, pirmais, pie kā mēs griežamies, ir Jēzus Kristus. Halleluja. Dievs, kā daži te teica, tētiņš. Tētis, tētiņš. Svētais gars, trīsvienīgais Dievs. Pirmais, viņš ir mans palīgs. Viņš ir mana stiprā klints, mans dzīves pamats. Protams, 112 ir Dieva iedibināta organizācija, visa šī sistēma ir normāli zvanīt attiecīgos gadījumos. Jūs nevajadzētu attaisnoties, kad jūs redzēsiet kaimiņu mājās ugunsgrēku, kad jūs nezvanījāt 112, jo mācītājs teica, ka jāzvan Dievam pa priekšu. Svētdienas tēma ir ne par emocijām un ne par to, ko es tikko runāju, ne par 112, bet par nodošanos gan. Par cenu. Pilna samaksa, tā es nosaucu šo tēmu. Pilna cena, pilna samaksa. Rakstīsim tā. Pilna samaksa. Pilna samaksa. O, svētais gars, es lūdzu, ka tu darbojies pie mūsu sirdī. Ka tu pārveido mūsu sirds. Un ne tikai sirds, lai šie sirds lēmumi tiek realizēti savās dzīvēs, kalpošanās, biznesā, ģimenē, itin visur, itin visā. Un ne tikai tad, kad mums ir patīkami, ka mums ir emocijas, bet arī tad, kad mums emocija nav un ka mums nav patīkami, Dievs, ka mēs ejam tavus ceļus un ceļam tavu valstību. Tātad tēma ir pilna samaksa. Marka 4:24, Jēzus saka, ievērojiet,
ievērojiet. Pasaki savam kaimiņam, ievēro. Es lūzinu Dievu vārdu. Un es cilšu šim vārdam, ko es runāju. Tas nav kaut kāds izdomājums no Bībeles, ja nejauši paņēmas pantiņš. Tas ir tas, kam es ticu. Ievērojiet, ko jūs dzirdat, ar kādu mēru jūs mērojat, mēros jums un pieliks jums vēl klāt. Lūk, Dieva griba Dieva princips. Ievērojiet, ko jūs dzirdat šajā brīdī, ar kādu mēru jūs mērojat. Kurš? Vispirms, ar kādu mēru tu mēros, ar tādu tev atmēros un pieliks vēl klāt. Šis te pants attiecās gan uz pozitīvām Dieva svētībām, gan arī uz negatīvām vēlnu viltībām, sabrukumiem un tā tālāk dzīvē. Ar kādu mēru es mēroju, ar tādu man atmēro plus pieliek vēl klāt. Ja es apzināti un regulāri šauju garām mērķim, kā tu zini, Bībelē vārds grēks ir netrāpīt mērķī, ja es apzināti un regulāri grēkoju, ar tādu mēru, ar kādu es grēkoju, ar tādu mēru man atmēros, bet ne Dievs ir tas, kas atmaksās, bet viņš nespējas būt tev blakus, tavu grēku dēļ un novērsīsies. Un vēlnam būs tiesības caur tavu grēku, Dievs nevarēs tev sargāt. Un vēlns ieaugsies tavā dzīvē un sagādās tev pārsteigums. Lūk, ar tādu mēru, ar kādu pastu mēros, un pieliks vēl klāt dāvaniņas, plus virsū. Un es domāju, kāpēc par ko man tāda sodība. Un tieši tāpat arī otrādi, ja es regulāri daru pozitīvas lietas, meklēju Dievu vaigu un daru viņa gribu savā kalpošanā, kalpošanā cilvēkiem un tā tālāk. Tad ar kādu mēru es mēroju, ar tādu man atmēros, ar kādu es mēroju. Kā es ieguldos, tā es nopļauju. Ko tu sēsi, to tu pļausi. Un Dievs neļaujas apsmieties. Dzirdi? Dievs neļaujas apsmieties. Ja tas šķiet, manā dzīvē nav augļu un es nevaru nekā sagairīt savas Dieva svētības, kad tas viss vienreiz beigsies, kad tas mainīsies, draugs, nevaino Dievu. Ar kādu mēru tu mērosi, ar tādu tevi atmēru. Un ko tu sēsi, to tu nopļausi. Nevis ko Dievs sēsi, bet ko tu sēsi, to tu arī nopļausi. Dievs neļaujas apsmieties, viņa principi ir mūžīgi, nemainīgi un stabili. Halleluja! Un tie darbojas neredzamajā Dieva gara pasaulē, kā arī šeit virs zemes fiziskajā pasaulē. Ar kādu mēru mēroju, ar tādu atmēru plus ir bonusiņi un dāvaniņas līdznāk. Mēs pludmalē, mēs izmantojam ar sievu jebkuru brīdi, kad vien var, kad ir saule, lai uzņemtu saules vitamīnus. Ne, es neesmu apsēsts ar saules vitamīniem, bet man patīk tā lieta. Man vajag to lietu. Es labāk jūtos, ja esmu saulē. Es labāk jūtos, ja esmu uzņēmis sauli pietiekami. Es absolūti nedzirdu ārstu un dažādu šo te cilvēku, kas saucās tur par zinošiem un tā tālāk, kuri raksta un popularizē, kas saulē tur radiācija un kaitīga. Es nekā nejūtu kaitīgu iedarbību. Es tieši otrādi labāk jūtos. Tātad, jo visa ziema būs tumša un solāriem es neeju. Tātad, Saukras jūrbala, ap 12. dienā, vakar, mēs ierodamies, cilvēki nav ļoti daudz, ir normāli, mašīnai vieta normāli atrodam, nu, atrodam savu vietu, līdz tuvākam cilvēkam, nu, 1,10 m, 15, pieteikoši vietas, 20 metri attālumā viens no otra var nogulties. Un pēc kāda laika skatos nāk divas dušīgas jaunavas, kundzītes. Nu, par jaunavām es to nezinu. Tātad divas kundzītes. Tur bērni līdz izkā nākās, saules sargi tur viss redz. Gadiem ejot, es neesmu vakar piedzimis, ne mammai, ne no augšējums, ne vakar piedzimis neesmu, ir kaut kāda pieredze. Uzmetot aci, es kaut ko varu jau spriest par cilvēku. Es tā, uzmetot aci, kas te tuvojies mums. Uzmetot aci, apmēram, atgādina kāds cits arī man jau. Un kaut ko varēja jau nojaust. Un tieši tā notika. Tur, kur gulēja mani sieva, viņas pienāk, tur ir daudz vietas. Ir daudz vietas Jūrmalā. Viss pienāks tieši tur, kur mani sieva guļ. Burtiski 2 metri attālumā. Tā nav Rīgas Jūrmala. Tā nav Rīgas Jūrmala, kur cits citam virsū guļ.
Un karstajās dienās, es domāju. Ja? Un tik tu pienāk burtiski daži soļi, nu, negribās jau par tām smiltīm tur brīst tālāk. Nu, burtiski, nu, metri cik? Nu, 15 metri tālāk, 20 metri, tā nu, normāla brīva vieta. Viņam labi un mums labi. Un tur jau troksi sākās jau tur savā starpā, viss tur tieši blagus. Nē, es nezaudēju kontroli tajā brīdī par sevi. Man nebija nekādas lielās dusmas. Man atklāsme atnāca tajā brīdī. Atklāsme. Mēs nespējam savu pašu ērtību dēļ, pat savu pašu ērtību dēļ paspēt dažas sojas uz priekšu. Dažas sojas uz priekšu. Kaut nedaudz piepūlēties un apmesties normālā vietā, kur tev pašam ir labāk un arī citiem netraucē. Un kā likums šādi cilvēki ir skaļi un šādi cilvēki traucē citiem. Kā likums. Tie cilvēki, kuri uz saviem mērķiem, uz Dievu liktiem mērķiem, kuri nespēja piepūlēties pietiekami, nevis nespēja, bet negrib to darīt. Viņi kā likums apgrūtina sevi un citus. Viņi tērē citu laiku. Nu, piemēram, visam tās vienkāršas piemēras, lai labāk jūs saprastu. Noziedznieki. Viņi negrib strādāt. Viņi nevēlas strādāt. Viņi vēlas lietot narkotikas un zakt. Tas viņiem vieglākais ceļš, platais ceļš, kas vedas pazašanā. Cik mēs maksājam nodokļus, ja viņi tu tāds maksā? Es maksāju. Cik nodokļu mūsu nauda aiziet, lai pēc tam cietumā šos cilvēkus uzturēt, pabarot, izmitināt, ziemā apsildīt un tā tālāk. Bomži ir laimīgi tik cietumā. Šeit Latvijas kurortā, ko sauc par cietumu. Norvēģijā vispār esot pavisam labi. Savas mājas uzceļot īpašiem noziedzniekiem. Nu, tam bērnu slepkavām, piemēram, ja? Breivīkam. Televizors, internets, viss kā nākās. Var turpināt savus darbus tur. Lūk. Tātad cilvēki, kuri paši negrib piepūlēties, viņi atņem svētību sev, atņem mieru sev, savu komfortu sev, plus apgrūtina sevi un citus. Un tēma man ir par pilnas cenas maksāšanu. Kad Vācijā mēs bijām BMW muzejā, audio gidā visu, ko es dzirdēju, ko viņš man stāstīja, veda par tiem punktiem, kad BMW vienmēr ir ražojis, nu, sākotnēji tur lidmašīna motors, pēc tam motocikls, pēc tam vēlāk arī automašīnas. Un automašīnas viņi ražoja, ieliekot materiālus, kas ir dārgāki, un arī cena šai automašīnai reāli tirgū bija augstāka nekā konkurentiem. Dārgāka. Pats BMW, viņš tajā laikā, kad viņi ražoja, arī tagad viņi ir dārgāki samērā, ar vidusmēru mašīnā. Viņi ražoja viņus dārgāks, bet arī nevar uzbūvēt komfortablu, dinamisku, ātru automašīnu. Arī ilgspēlē, ilgdzīvojušu automašīnu, tādā, kurā ir prieks sēdēt un braukt. Es nerunāju par pārvietošanās līdzekļiem, es runāju par automašīnu. Kas pazīst, man tas saprat, ko es domāju to visu. Ok, tātad. Kur mēs palikām? Pie tā, ka nevar ražot tādu automobili, sapņu auto, bez ieguldījuma. Attiecīgi arī tirgu viņš ir dārgāks. Jautājums, vai pērk šīs tā mašīnas? Jā, Latvijā viena no vadošām. Paskaties, kuras auto pērk visvairāk. BMW ir viens no vadošajiem, augšgalā. Tomēr pērk, viņš ir dārgāks, tik un tā pērk. Kāpēc? Cilvēki grib maksāt cenu par labām lietām. Par labām lietām. Un labas lietas maksā cenu. Gribi labu lietu, maksā cenu. Tu nevaru šariņu dabūt labas lietas. Ar kādu mēru tu mēru, ar tā tev atmēros. Un ko tu sēsi, to tu arī
nopļausī. Pilns samaks. Pagājušajā svētdien pie manis pienāca kāds pāris, un sieviete teica, pirmais jautājums, ne labdien, ne čau, neko, vispēc es nedzirdēju. Ko es varu darīt Jēzumu? Un tāds jautājums bieži nevar dzirdēt. Pirmais ienāko draudzē, pirmo reizi šeit šajā vietā, ko es varu darīt Jēzumu? Es atradīšu tev darbu. Būs. Ja mums ir tāda attieksme, ja mums ir tāda attieksme pret Dieva darbu, pret Dieva gribu, ko es varu darīt, nevis ko man dos, parasti cilvēki nāk uz draudzi, ko man draudz dos, pareizi? Bet ko es varu darīt, Jēzu? Man šķiet, ka Kennedys teica, nejautā, ko Amerika var dot tev, bet jautā, ko es varu darīt priekš Amerikas, ko es varu dot viņai. Jo, ja tu ar to mērā, ko tu mēros, ar to tev atmēros. Un ko tu iesi ēst, to tu arī nopļaus un pieliks vēl klāt. Kad es garšīgi paēļu kafēnīcā vai kur citur, es vienmēr faktiski, ja, nu, ja īpaši nelēpinu apkalpo vai īpaši negaršīgi sēdienas, es neatstāju tējas naudu. Es vienmēr atstāju tējas naudu, kā es domāju, pietiekam lielu. Un es ticu, es zinu, ka ar to mēru, ar kādu es mēroju, arī man atmēros. Klāt. Es garšīgi pēdu un iedod vēl klāt. Lūk, tāds ir Dieva princips. Un pieliek vēl klāt. Marka evaņģēlijā 15. Nodaļā no 22. Panta, Marka 15. no 22. Es atklāšu tev interesantas lietas par Jēzus Kristus nāvu. Viņš ir dzīvs, ja, ja kāds to nezina. Par nāvu mēs tagad runāsim, bet viņš ir dzīvs, viņš ir šeit. Viņš ir augšām cēlies. Noteikti tu esi par to domājis, ka Jēzum deva etiķi dzert. Un tie viņi noveda Golgātā, kas tiek tulkots pieres vieta, un viņam deva dzert vīnu, sajaukt ar mirrēm, bet viņš to nepieņēma. Jēzum deva dzert pirms krustā sišanas iegaumē. Pirms viņu sit krustā, viņi atveda tur tajā vietā, kur notiks eksekūcija, ja šī soda izpilda. Un viņam pirms šī soda deva vīnu sajaukt ar mirrēm. Vīns sajaukt ar mirrēm. Kāpēc viņam deva šo vīnu? Atgriezīsimies tālākā pagātnē. Salamana pamācības 31.6. Salamana pamācības 31.6. Dodiet stiprus dzērienus tiem, kam draud pazušana. Dodiet stiprus dzērienus tiem, kam draud pazušana. Vīns sajaukts ar mirrēm ir anestezējošs līdzeklis. Tas ir tā romiešu humānisms šajā gadījumā. Viņi deva vienu šo dzērienu, lai atvieglinātu ciešanas. Viņš jau bija pietiekoši izciets. Arī šodien pastāv uz nāves soda notiesātā, nezinu kā, kurā vietā. Es personīgi domāju, ka gandrīz visur normālās valstīs, kur ir nāves sods pēdējā vēlēšanās. Pēdējā vēlēšanās izpilda. Un izdomā ar vienu dažādākus nāves sods, kā ar injekciju palīdzību. Es nezinu, kurš amerikānis izdomāja elektrisko krēslu. Man nepavisam neliekas humāni, ka tev nodedzina uz krēslu. Bet doma viņam bija laba. Viņa gribēja vieglāk, ātrāk nāvi, kas nebūtu tā vienmēr nav. Jēzum deva dzert mirres, sajaukt vīnu, sajaukt ar mirrēm. Kas mazinātu sāpes. Un viņš nepieņēma. Tu jautās,
bet kur tur pat etiķi gāja runa? Tur pat tālāk. Pēc tam, kad viņš ir krustās viss, 36. Pantā ir rakstīts, viens aizskrēja, pildīja sūkli ar etiķi un to lika uz niedras un deva viņam. Tas pats notikums ir Jāņa evaņģēlijā 19:28-30. Zinādams Jēzus, ka viss ir pabeigts, un lai piepildītu rakstus līdz galam, Jēzus sacīja, man slāpst. Man slāpst. Brīdī, kad viņš jau mirs pie krusta jau. Man slāpst. Un tad, kad viņš izteica šos vārdus, tur stāvēja trauks ar etiķi, un tie uzprauda sūkli uz ar etiķi uz īzapa stiebra, un to pacēla pie viņa mutes, un viņš baudīja. Etiķi ņēmis, Jēzus sacīja, viss piepildīts, un galvu nokārs atdeva garu Dievam, pirms nāves viņš dzēra etiķi. Kas tas ir par etiķi? Tas bija populārs dzēriens tajā laikā, vīna produkts, vīna etiķis produkts, kurš remdēja slāpes, un kurš bija ļoti populārs romiešu kareju vidū. Ja kas ir skatījies filmu Krista ciešanas, krūze stāvēja pie krusta. Krūze. Viņi dzēra šo dzērienu, lai vēl dzētu slāpes. Kāpēc Jēzus prasīja ūdeni? Es domāju, ka viņam bija jāpasaka pēdējie vārdi. Un tas prasīja milzīgi fizikas piepūli. Viņš baudīja nedaudz šķidruma un spēja izteikt pēdējos vārdus. Un tad viņš nomir. Bet pirms krustās iešanas viņam deva vīnu ar mīļiem sajaukt. Kāpēc? Lai mazinātu sāpes. Jēzus atteicās, kāpēc? Tas, ka Jēzus samaksāja pilnu cenu. Saki, pilna cena. Pilna samaksa. Jēzus samaksāja pilnu samaksu. Viņš nolēma izciest visus sāpes. Visus mūsu sāpes. Nevis ar anestēzijas palīdzību tās remdē tieši otrādi, lai sāp. Jo viņš uzņēmās mūsu grēkus un nes mūsu sērgas un mūsu ciešanas, un ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Klausiet, dzirdi šos vārdus, ar viņa brūcēm esam dziedināti. Ar kādām brūcēm? Pilnībā izciest sāpēm. Ar kādu mērķi tu mēro, ar tā tev atmēro. Samaksā pilnu cenu, pilnu samaksu, lai sagaidītu un saņemtu pilnu svētību. Lai nebūtu jāuzdod jautājums, kāpēc man neveic. Ar kādu mērķi tu mēros, Dievs neļauj apsmieties, ar tā tev atmēros. Romiešiem 5:6 ir rakstīts, jo Kristus par mums bezdievīgajiem ir miris, tad, tajā laikā, kad mēs vēl bijām grēcinieki, nespēcīgi, neviens tik lēti nemirs par kādu taisno, par to, kas labs, jo drīzāk kāds ir gatavs mirt. Tik lēti nemirs. Kāpēc Jēzus samaksāja pilnu cenu? Viņš ir mīlestība. Viņš tev mīl. Pasaka kaimiņam, Jēzus tev mīl. Pasaka trīs kaimiņam, Jēzus tev mīl. Neviens tik lēti nemirs par kādu. Par to, kas labs jau drīzāk kāds ir gatavs mirt. Dievs tev mīl un skatās uz tevi kā uz vērtību. Tu esi vērtīgs Dieva acīs. Saki, es esmu vērtīgs. Es esmu vērtīgs Dieva acīs. Saki, es Dievam esmu vērtīgs. Es Dievam esmu ļoti vērtīgs. Esmu vērtīgs. Saki, es esmu nenovērtējams. Saki, man nav cenas. Amen. Halleluja. Dos, ka es aplaustām kungam. Es ļoti labi atceros, es mammai prasīju, kad bija maziņš, cik es maksāju. Nezinu, ko man mamma šajā brīdī domā. Mammas nekad neatcerās, ko bērni viņam ir teikuši. Bērni atcerās, pareiz tā ir. Mamma saka, tā nav bijis, bet mēs zinām, ka tā ir bijis.
cik es maksāju, un man vispār bija jautājums par to, no kurienes es esmu, kā es esmu radies. Man bija dažādas versijas. Un mamma toreiz kaut ko tādu arī atbildēja, viņa nespēja atbildēt. Es prasīju kaut kādas ciparas, kuras es nu, zināju, kaut kā bija dzirdējis, 100 vai tur kaut kādas miljonas, neatceros tur, bet viņa deva saprast, jā, ka man nav vērtības. Tev nav vērtības, tu te nenovērtējams. Tu neesi pārdodams vai kaut kāds notirgojams vai tās piešķirams citiem. Tu esi vērtība Dieva acīs, tu esi vērtība arī šeit draudzē. Mēs esam vērtīgi, mīlēti. Un lūk par to, kas labs, tik lēti, jo neviens nemirs par kaut ko, kas nav vērtīgs. Par to, kas ir vērtīgs, Dievs mirs, ar to viņš piedāda savu mīlestību pret tevi. Amen! Ar to viņš piedāda savu mīlestību, ka viņš atdeva pats sevi. Dievs nāca virs zemes, cilvēku piedāda. Dievs pats atstāja debesis, nāca virs zemes, izcieta pazemojumu. Pazemojumu no cilvēkiem. Spīdzināšanas, krusta nāve, emocionālas ciešanas. Samaksāja pilnu cenu, atsakoties no anestezējošu līdzekļa. Viņš izciet apzināti pieņēma lēmumu, es maksāšu par tevi pilnu cenu. Par mums ir samaksāta pilnu cenu. Un Dievs sagaida, viņš saka, esiet svēti, ka es esmu svēts. Viņš sagaida, ka mēs no savas puses arī maksāsim pilnu cenu, jo citādi mēs nevaram iet apsolītajās debesīs, apsolījumos tajos, ko Dievs mums ir apsolījis. Mēs taču nevēlamies nodzīvot pelēku dzīvi. Mēs nevēlamies tikai eksistēt un nodzīvot un kaut kā izvilkt un iemantot debesis kā zemākās pakāpes. Mēs vēlamies visu no šīs dzīves, ko dzīve var dot. Amen! Visu, kas ir ietilpsta Dieva gribā, ko Dievs mums grib dot šeit virs zemes mūsu dzīves laikā, mēs visu gribam paņemt. Bet to nav iespējams, domājot mazus domas, darot mazus darbus. Domā plašāk un rīkojies plašāk. Arī mazos darbus, kurus tu dari, ar mērķi, kas ved uz lieliem sapņiem, uz lieliem mērķiem. Lūk, mēs esam vērtīgi, mums ir sapņi. Mums ir tēvs debesīs, un mums ir, par mums ir samaksāta pilna cena. Pilna samaksa. Veiksmīga cilvēka īpašības. Viena no svarīgākām veiksmīga cilvēka. Vārds veiksmīgs, es paskaidroju, ja kāds vēl nav iebraucis veiksmē, nav kaut kas, kas krīt no zila gaisa. Par veiksmīgu cilvēku krieviski ir uzpešanī. Veiksmīgs cilvēks mums tā asociējās ar laimestu loterijā, kazino. Veiksme, ne, tā nav veiksme. Veiksmīgs cilvēks ir cilvēks, kurš dzīvo un dara pareizes lietas un bauda arī augļus no tā, ko viņš dara. Veiksmīgs biznes nav kaut kas, kas nokrīt no debesīm. Veiksmīga draudze, kur nāk cilvēki un piedzīvo Dievu un mainās un aug, tas nav kaut kas no zila gaisa, tikai tāpēc, ka kādā to sagribējās. Kāds ir maksājis cenu? Kāds ir maksājis cenu? Es esmu maksājis cenu, es turpinu maksāt cenu. Cilvēki, kuriem es kalpoju, mana komanda turpinu maksāt cenu. Un cik katrs maksā savu cenu, tik arī augļi ir viņa dzīvē. Un Dievs negrib ieguldīt tur, kur cilvēki nevēlas maksāt cenu. Dievs nevar dot tur, kur tu cilvēks nav gatavs uzņemt un darīt no savas puses savu atbildību. Ir mūsu atbildība. Mēs izgājam inkontra, trīs dienas, mums ir svētīs, mums ir tas, mums ir šis, mums ir emocijas. Draugs, tas ir tikai sākums. Tikai sākums. Tālāk no tevis prasās atbildība no tevis. Atbildība. Tava atbildība par savu dzīvi. Es aicinu šodien uzņemties atbildību par savu dzīvi, par savu kalpošanu, par cilvēkiem apkārt. Par savu zemi, par Latviju uzņemties atbildību. Pilns samaks. Veiksmīgi cilvēki īpaši par veiksmi mēs tik runājam. Tāda veiksma nav kaut kas pats no sevis. Veiksma ir likuma sakrīga, ka tu maksā cenu, tad tu baudi arī augļus. Tu celies, un tev apkārt cilvēki ceļās, un plaukst, mēs uzplaukstam. Tātad, veiksmīgi cilvēki īpašība ir izdarīt vairāk nekā prasa. Kad tu izdari ne tikai to, ko tev uzdeva, bet tu izdari vairāk. Tu izdari ne tikai tā, kā tev uzdeva, bet tu izdari labāk, nekā no tevis sagaida. Dzirdi? Tas nozīmē pilnu cenu. Pilnu samaksu. Jēzus samaksāja pilnu samaksu.
Augļus mēs redzam. Ir augļi tam, ko viņš izdarīs. Mūžīgi augļi. Es esmu viņa augļus, tu esi viņa augļus. Miljoniem kristiešu visā pasaulē tas viņa augļus. Tas, ka vispār vēl zemeslodes pastāv, tas ir viņa žēlstība un mīlestība, viņa auglis. Viņa atnākšanas un pie krusta nāves augšām un celšanās rezultāts. Pilns samaks. Tātad veiksmīgs cilvēks ir tas, kurš dara ne tikai to, ko vajag, un ne tikai tik, cik vajag, bet vairāk. Nu, elementāri. Iedomājies darba vieta. Mēs visi strādājam kādās darba vietās, liela daļa, cits uz sevi, cits uz citiem. Pieņemsim, tu strādā pie citiem. Tu strādā fabrikā, konservu fabrikā, brīvais vilnis kādreiz bija. Varbūt tagad ir kaut ko tur taisa, vēl nezinu. Lūk, tev ir norma. Tev ir norma sagatavot 1000 buņžiņas dienā. Es nezinu, cik tur īsti tas normas bija. 1000 buņžiņas. Tu uztaisi 1200 buņžiņas. Tev meistars liek likt, nu, kā viņš liek likt to smuku, tās zildiņas, viss notīrīs, nekā citi, lai ātrāk izdarītu vairāk tās buņžas savāktu, spūras neapgriež, kā vajag viss, kas tur jāapgriež. Paliek apakšā, smukās pa virsu. Nē, tu izdarīsi viss tā kā vajag un vēl labāk. Viņš būs tīrs un vairāk. Lūk, tā ir pareiza attieksme par darbu. Visu, ko dariet, dariet kādam kungam. Kā tam kungam dariet, ne cilvēkam. Bet tā kā mēs cilvēki esam saistīti ar Dievu, to, ko mēs darām cilvēkiem, mēs darām arī Dievam. Gribi reāls augļus, izdara vairāk nekā prāst no tevis. Mums ir kādu gadu apakaļ mūsu neformālajā pasākuma grupiņās bija reizi mēnesī. Kas ir neformālajā pasākuma? Tas ir laiks, kad grupiņa sarīko kādu pasākumu, interesantu, saicina ciemiņus, viņi kopā pavada laiku, stāsta liecības, evangelizē, ved cilvēks pie Kristus. Šobrīd neformālajā pasākuma mums ir katru nedēļu. Vai kaut kas ir mainījies? Nē, nekas nav mainījies, tikai tāpēc, ka ir katru nedēļu. Nekas nav mainījies. Nekas nebija mainījies, tad, kad bija viena reize mēnesī. Tas temps, ar kādu mēs gājam, ar tādu mēs ejam, nekas nav mainījies. Kāpēc? Cena. Pilns samaks. Es neizdaru, es nesarīkoju neformālo pasākumu tikai tāpēc, ka katram līderim un katrai grupai ir ieplānos mācīties to prasa, ka katram ir jābūt neformāliem pasākumam. Un katrs sarīko savu neformālo pasākumu, palīgi ekstāzē, mums ir neformālais pasākums, ķeksīs ir ievilgts. Kamēr būs tikai ķeksīši, tikmēr nebūs augļi, draugi. Ja tev saka viens neformālais nedēļā, tas nozīmē trīs neformālos izdari. Un nevis kaut kā ķeksīša pēc, bet reāli strādā. Kā es to varu izdarīt? Man ir tas, man ir šis, man nagi jālako, man jau nagi izauguši ārā, jau ir uz kājām nagi izauguši ārā, šitās gabals laka un tās gabals jau bez lakas. Man ne. Man ir Dievs, un tā ir pasargājis. Paldies Dievam. Man nav jākrāsot. Man ir tas, un man ir šitas cena. Nu, bet kā tad, par ko tad es šodien runāju? Par cenu, par samaks. Jēzus upurs ir samaks. Un viņš no mums sagaida. Viņš grib svētīt, viņš tev grib dot, viņš mīl tev. Bet bez samaksas, bez cenas, tas nav iespējams. Dievs nevar dot tev pilnā mērā bez pilnas cenas maksāšanas. Ūdens vārās pie 100 grādi. 100. Būs 99 nevārās, vai 100. Pēdējā laikā es bieži tā rīkojos, ka cilvēkam ir kādas problēmas, viņš nāk pie manis,
Es paklausos. Es sapratu, kāda ir problēma. Nu, piemēram, pie grāmatu galda. Šodien es eju ar grāmatu galdu, skatos, ko viņi te tirgo, ko viņi te dala. Skatos grāmata. Tie, kas aizbirst. Es padomāju, ha, kādam to vajag? Un tā jau tas tā. Kādam to vajag izlasīt? Kādam to vajag izlasīt? Tiem, kas aizmirst, ko Dievs ir darījis. Kas tu esi bijis? Un kas tu esi tagad? Es iesaku skatīties prediķus par konkrēto tēmu. Ja problēma ir ar atkarībām, ar seksuālu raksturu grēkiem un neties galā, es iesaku skatīties prediķi, kā pastāvēt kārdināšanās. Un es saku, noskaties trīs reizes. Ja tev mācītājs saka, noskaties trīs reizes, noskaties septiņas reizes. Tas nozīmē pilnas cenas maksāšana. Es tev varu dot garantiju, ja tu tiešām klausīsies. Ja tu tiešām klausīsies, tev būs izmaiņas. Nevar tikt ar šo te grēku viltību, ar grēku viltību, ar vēlna šo te spiedienu galā bez piepildīšanās ar Dievu vārdu. Ir jāpiepildās ar Dievu vārdu, klausies sprediķi, prieš kam viņi stāv tie droboksā mums. Kam viņi tur ir ievietot, lai tu ielādētu savā tālruni un klausītos visur, kur vien tu eji. Un ne tikai tad, kad tev lielais kārdinājums, bet vispār ieplāno laiku, ka tu var klausīties mācītājs sprediķis. Nevis visu grābu no visuriem, vispirms mācītājs sprediķis. Par konkrētām tēmām, kuras tev nepieciešamas. Es iesaku katru sprediķi, kur tu šeit, es runāju, katru noklausies kā minimums 1, 2, 3 reizes vēl. Vienkārši noklausies viņus. Grib panākumus, grib augt lūzu. Darbs, cena. Kur lai ņemu laiku? Kas man par daļu? Kur tu ņemsi laiku? Tā ir tava dzīve, tā ir tava problēma. Amen. Jā. Tas ir tavs problēmas. Es esmu šeit, nevis tevi paņemt aiz matiem un iebāstu, lai ar pendelu dzīt uz priekšu. Es esmu šeit, lai parādītu ceļu. Lai atklātu ceļu un būtu tev blakus. Tas ir viss. Pārējais ir jāizlem tev pašam. Man Daigiņš zvana inkaunterā. Kur Lindiņš ir? Palika Lindiņa. Sēž Lindiņa, ja? Palika labāk. Nedaudz, ja? Redzēj, enerģija. Pilna cena šeit stāvēt un runāt. Man, tas prasa enerģiju. Tāpēc arī tā bija. Inkaunterā palika slikti Lindai. Neko vairs neredzot, kas tur notiekot. Es tajā brīdī biju ārpus inkaunterā ar sievu. Var redzēt, vai ne? Labi. Tātad. Zvana Daigiņš. Ko lai dara? Jā, bet uz slimnīcu, ko lai dara? Nu, Daiga bija uztraukusies par tevi ļoti. Nevarētu teikt, ka es nē. Bet katrā ziņā, ko es atbildēju Daigai? Es teicu, lai viņa pati izlēm. Ja viņa grib braukt, aizved viņu. Ja viņa negrib, lai paliek šeit. Tu nevari ticēt viņas vietā, tu vari tikai palīdzēt ticēt. Tu nevari viņas iedināt. Tā ir mūsu ticība, kas mūs ziedina, kas mūs ceļ, mūsu ticība. Mēs varam kā ticības sākumā, kāds par mums tic, protams, par mums tic un kaut kas notiek. Taču pamatā visā mūsu dzīvē mums ir jāmācās pašiem ticēt. Un tā ir tava ticība, kas tev cels un ceļ un cels. Tava ticība. Mēs tev tikai palīdzam. Vienkārši atbildi. Ja gribu slimnīcu aizved, ja negribu liek paliek, kā es varu uzņemties atbildību par to, ka aizvedīs Lindu slimnīcu. Un tur viņa, es nezinu, ko tur pateiks, ko tur izdarīs, ja vēl kāda kļūda izdarīs. Un viņa pazaudēs to, kas bija jāiegūst inkaunterā. Kā es varu par to atbildēt? O, kas būs, kad cilvēki uzzinās, ka inkaunterā nomir cilvēks? Ja? Kas būs, kad nomirs, es būšu vainīgs. Tu nebūsi vainīgs, tā ir viņas atbildība. Kur viņa grib, tur viņa brauc. Kad viņa grib, tad viņa brauc arī. Un man bija mierīgs sirds. Viņa pati tic. Gribu inkaunterā lūdzu. Es ieju istabiņā, vēders vaļā te. Asiņas tek pa vēderu. Kungs tur nāk ārā. Ko lai dar, ko lai dar? Liniņš mierīgs. Normāli tā jābūt.
pilns samaksa. Linda maksā lielu cenu, vajadzētu tā kā visam būt labi pēc idejas. Es redzu, ka tiek maksāta cena. Mēs neesam divā vietā, bet pilna samaksa. Es saku, pilna samaksa. Pilna samaksa. Varbūt tu nejūti par kādu, ka lūk, šīs cilvēks kādreiz mainīsies. Es nejūtu baigot ticību par viņu. Tev nekas nav jājūt par viņu ticību. Viņš ticēs. Un viņš iegūs savu brīvību un savu dziedināšanu. Viņa ticība. Tu palīdzēsi viņam ticēt. Ar savām lūkšanām, ar padomu, ar klātbūtni. Ja es atceros savus gaitas, kad iepazinu Kristu, tās pirmos gadus, es vienmēr biju pirmais, kurš atnāca uz dievkalpojumu, un pēdējais, kurš aizgāja no dievkalpojuma. Nu, nekas jau gan rīz nav mainījies. Es aizēju viens no pēdējiem, man liekas, te Pēterīs vai kāds Edgars, te pēdējais paliek slēdz durvis ciet vēl. Un arī pirms mani šeit jau ir slavētāji un apertūri, jo tiek kramēta. Nu, laiki mainās. Laiki mainās. Paldies Dievam, ka man nav pašam jākrāmē apertūra arī. Vienmēr pirmais atnāca, pēdējais aizgāja. Kāpēc? Es to pierakstu pie cenas maksāšanas un starp citu. Šī cena man nebija smaga, nebija liela. Jēzus saka, ka mans jūks ir patīkams un nasta ir viegla. Tas ir jūks, tā ir cena un tomēr tā ir viegla. Viegla. Tas man bija pats par sevi saprotams. Es gribu būt Dieva namā vairāk sadraudzību ar brāļiem, ar māsām. Vairāk pārdināties būt šeit Dieva templī. Personīgās attiecības ar Dievu. Tā arī ir cenas maksāšana. Tu paņem laiku, noskauk kaut kādām lietām, kas tev dod komfortu, un tu vēl to lūkšanai un Bībeles studijai. Arī encounters, arī dievkalpojumu apmeklēšana, Bībeles skola, līdera skola, tā tālāk. Dievs mums ir katru aicinājis būt līderim. Vēstēt sevis cilvēku, atvērt savus mājas, rūpīgi šeit ir iespēja. Tas prasa cenu. Cena. Pilns samaks. Klausies. Kāda sieva aizved savu vīru pie ārsta. Ja sieva ļoti uztraucās par savu vīru, viņš pēdējā laikā tās vārgs bija palicis. Nezinu, varbūt gultā viņš neapmierināja vai kā. Bet tās vārgs un tās slimīgs. Un sieva aizveda vīru pie ārsta. Sieva sēž uzgaidāmajā telpā. Vīru ārsts izmeklē, izdara secinājumus. Pēc tam iestāvus kabinetā sievu vīru izrēda ārā un saka sievai, jūsu vīram ir ļoti smaga slimība. Plus viņam ir ļoti liels stress, bet šo slimību var izārstēt mazinot stresu. Taču, ja gada laikā jūs katru rītu savam vīram taisīsiet garšīgs brokasts, ja jūs taisīsiet viņam unikāls pusdienas, ja regulāri katrā vakariņās jūs taisīs garšīgas vakariņas. Ja jūs neuzbāzīsieties viņam ar savām problēmām vienu gadu, tad viņš nenomirs. Viņš būs vesels un viņš nenomirs. Ja jūs izdabāsiet dažādām viņa kaprīzēm, un gadu viņš nenomirs. Abi ar sievu dodas no ārsta vizītes. Mājas virzienā vīram ir jautājums dzīve, ko ārsts teica sievai? Viņš jautā, sieviņa, ko ārsts tev teica? Tu nomirsi. Tā ir ar dāmām pludmalē, tāpat ir ar sievām, tā ir ar vīriem, tā ir ar mums cilvēkiem. Mēs kaut ko gribam, mums kaut kas ir, mēs rūpējam par savu vīru veselību, tik ilgi, kamēr tas šķērso manas pašas intereses, manas cenas maksāšana.
Es zinu, kur tu domā. Nes, kā es būtu rīkojies? Daudz tagad domā, nes, vai kā es rīkotos, droši vien es arī ļautu, lai nomirst. Es pieņemu, ka tieši tā arī būtu iespējams. Jo tā nav vienkārši anekdote. Tās, es domāju, ir dzīves patiesības. Tas stāv par egoismu. Ir Dieva gribu, ir cilvēki mūsu apkārt, kam ir vajadzīga mūsu palīdzība, bet ir mūsu vajadzības, mūsu komforts. Nākamais punkts, kas ietilst visā šajā sprediķī, būs ļoti labas domas. Dievs palīdz mums saprast šīs domas, kas ir no tevis. Ir korporatīvas uzvaras un ir individuālas uzvaras. Es paskaidrošu, nedomā, ka es bārstos ar svešvārdiem. Nu, tā jau forši nozīmēties ir arī, kad kaut ko zini. Ja? Korporatīvā uzvara. Lusīt, zini? Lusīt ir gudrs. Bet Lindai par to bija problēmas, vai ne, ka tu biji gudri. Korporatīvas uzvaras ir tāda kopējas uzvaras. Kopējas. Liels kopējas uzvaras. Tā kā Latvijas valsts neatkarības izcīnīšana, ko mēs atzīmējam Lāčplēšu dienā un 18. novembrī. Un ir individuāls uzvars. Un ieteikums uzmanies no tiem cilvēkiem, no līderiem īpaši, kas nav izcīnījuši savas personīgās individuāls uzvars, bet izcīni publiskās uzvars. Kā to saprast? Kāds jau saprat apmēram, par ko iet runa? Ja es mācītājs neesmu ticis galā ar sevi, un tajā pašu laikā es sludinu un draudz apmeklēju daudz cilvēku, uzmanies ilgi, tas neturpināsies. Pienāks brīdis, viss gazīsies. Ja es neesmu uzvarējis pats sevi un savas problēmas, kādas tās ir? Tās pašas, kas visiem cilvēkiem. Seks, vara, nauda. Kas tiek apvienināts pretdabiskā veidā, ja tādā veidā, kādā to nevēlas Dievs. Kā mēs paši, ja sātana, tāda kārdināšanas ietekmē, mēs rīkamies nepareizi, netrapam mērķī un apvienam lūk šīs te vajadzības. Un lai cik tu celtos, tu nevari pacelties pār savu raksturam. Lai cik tu daudz biznesu iesākt, tu iesāc savu biznesu, tu celies. Ja tu neesi uzvarējis sevi, tavs bizness gazīsies. Varbūt būs kādi īpašie gadījumi, kur ilgtermiņā tas viss dzīvos, bet katrā ziņā uzmanies no šajiem cilvēkiem un pats svarīgākais, neesi pats šo cilvēku vidū. Neesi pats šis cilvēks. Necenties izcīnīt un palīdzēt vest citus aiz sevis, kamēr pats sev neesi uzvarējis. Necenties, ākls āklam ceļu rādītājs, Jēzus saka. Nu, ākls āklam nevar ceļu rādīt, jo abi divi iekritīs bedrē. Un lai savas personīgās uzvaras izcīnītu, ir jāsamaksā cena. Katrs mājas grupas vadītājs. Viss, ja arī kaut kas to grupā notiek, ja tev nav personīgās savas uzvaras, tas nav ilgspēlējoši. Es vēro, es arī redzu, ka atgriežu kāds vecās lietas. Man ir skaidrs, ka cilvēkam atkal ir, viņš ir padevies, necīnās. Un drīz, ja tas netiek labots, tas prādīsies arī viņa kalpošanā un ir visur. Par personīgām uzvarām. Kas tās ir? Parunāsim par Jāzepu. Saki, Jāzeps. Vai visi zina, kas ir Jāzeps? Ok. Jāzeps, kurš kļuva, Bībelē ir rakstīts, ka izrēlieši piedzīvoja svētības. Un caur Jāzepu. Jāzeps tika aizvests tur trimdā, verdzībā pārdots, un viņš kļuva par faktisko Ēģiptes faraonu, bija otrais cilvēks aiz faraona. Caur viņu viņš atveda uz Ēģipti visu savu dzimtu, 70 dvēseles,
kuri izdzīvoja bada laikā. Jāzeps, Dievs ar Jāzepu izglāba Izraela tautu. Tā radās Izraels. Un Bībulē apustuļu darbos Stefans saka, kad nomainījās faraons Ēģiptē. Faraons nomainījās, kurš Jāzepu nepazina. Un viss mainījās. Šis faraons sāka vajāt Izraelu, iznīcināt. Tādēļ viņš brēc pēc tā kunga un Mozes izveda viņus. Nomainījās faraons, kurš nepazina Jāzepu. Tātad, kamēr faraons pazina Jāzepu, tikmēr bija svētības Izraelā. Tās nebija izrēliešu nopelnītas svētības. Zirdi, izrēlieši nenopelnīja šīs svētības. Jāzeps nopelnīja un samaksāja cenu. Zirdi, Jāzeps samaksāja cenu, izrēlieši baudīja. Jo tieši Jāzeps ieguva faraona uzticību. Un faraons tieši viņu iecēla par faktiski ķēniņu. Otrais aiz faraona. Un kāda ir doma? Tāda, ka būt zem svairīta līdera atnes svētību. Un tās ir lietas, kuras vēlns rūpīgi cenšas slēpt. Kontrol, tur tas, tur šitas, tur marketings, kas vēl, un pilnu galu to piebāžu. Pasies Bībalē, kādu svētību caur Jāzepu Dievs atnes Izrēlam. Kādu svētību Jāzepam pašam atnes viņa paklausību. Tēvam paklausību, Potifaram paklausību, faraonam būs zem līdera, zem autoritātes. Kas ir domājis par tiem lakatiņiem, kuriem tieši vēstulē Pāvils raksta, ka sieva, lai draudzi sapulsēs cieši klusu, ja viņa runā, lai apsadzās. Es domāju par to visu šausmīgi, ja? Kāpēc sievietes tās diskriminēs? Klausies, tas ir nedaudz cits laiks nekā šodien. Un šis te lakas galvā sievietei, precētājai sievietei bija jābūt apsagām virs galvas. Kāpēc? Tā bija pilnvaras zīme eņģeļiem. Garīgai pasaulē pilnvaras zīme tam, ka šīta sieviete atrodas zem autoritātes. Ja sievietei nebija vīra, viņa neviens nelēd runāt nemaz. Tu saproti? Ja sieva ir bez autoritātes virs sevis, to nevar pilnībā attiecināt tieši uz mūsu situāciju, uz mūsdienu kultūru, bet runa ir par autoritāti. Tieši tāpat, ja tu neesi zem sava mācītāja, zem viņa svaidījumā, un tu neuzticies viņam, tad tu arī nevar baudīt tās svētības, ko Dievs tev ar savu mācītāju grib dot. Elementārs uzticība. Un lūk, šajās lietās ir jāmaksā cēnā, jālauž savus lepnums. Un visi šie pagātnes rēgi un pagātnes murgi un cilvēku ieteikumi un mācības. Kā es vispār kādam varu pakļauties? Pakļaujies. Jāzepa dēļ viņi baudīja svētības. Viss Izraels Jāzepa dēļ. Viņš nopelnīja to. Salamans baudīja svētības. Kāpēc? Dāvida dēļ viņš to nopelnīja. Salamans tikai baudīja. Vai nav labi būt zem svaidīt līderi, Lusīt? Zem svaidīt līderi. Tu baudīsi tās pašas svētības, ko Dievs dod viņam. Tu esi zem jumta, tu esi pasargāt. Un tās ir lietas, kuras vēlas ļoti cenšas slēpt. Bet Bībala skaidro saka, ka pēdējā atmoda nāks, kad tikai, kad tēvu sirds tiks piegriezis bērniem un bērnu sirds tiks piegriezis tēviem. Amen! Dziedināšanas atmodas, slavēšanas atmodas, svētuma atmodas, kas ir bijuši. Draugi, nākamā atmoda būs ar Dievu vadību, ar 12, ar māceklību. Savu līderu atzīšanu, ne Dievu vietā, bet ar veselīgu, normālu, katru līderu savus vietas ieņemšanu un katru cilvēku autoritātes atzīšanu, kas atzīst autoritāti. Pilna samaksa par Jāzepu. Tad kādu maksu viņš maksāja par to visu? Kāda bija viņa maksa? Ja tu atceries, tad viņš piedzima un viņš bija jaunākais dēls. Viņš sapnis redzēja. Viņš redzēja sapnī, ka viņa priekšā tēvs un brāja lūsīsies. Ka viņš būs līderis. Un viņš būs pakļaut viņam. Un tā bija viņa kļūda, ka viņš izstāsīja šo sapni. Gan brāļam, gan tēvam.
Tā bija viņa kļūda. Nevajadzēja stāstīt pēc idejas. Viņam bija vajāšanas. Tad pirmkārt viņš bija sapņotājs. Sapņotājs. Saki, sapņotājs. Viņam bija vīzija no Dieva. Viņš bija sapņotājs. Bez vīzijas, bez redzējuma, bez mērķiem, bez stratēģijas. Aizmirsti par panākumiem. Par ko tu, lai cenu maksā, nav par ko maksāt. Sapņotājs. Un viņš saņēma vajāšanas. Vecākie brāļi viņu nolēma nogalināt. Viņa sapņudēja. Daži apstākļi viņiem patraucēja, viņš tika pārdots verdzībā. Vai tu neuzskati, ka tā ir liela cena? Jau cena. Un tas jau vēl nav viss. Viņš ticēja, ka sapņi piepildās. Viņš ticēja, ka sapņi piepildīsies. Viņam bija ticība. Viņš bija paklausīgs savam tēvam. Viņš bija zem autoritātes. Un tas vēl nav viss. Kad viņi pārdeva verdzībā, viņš nonāca tāda galvenieka, faraona galvenieka Potifara namā. Viņš bija viņam paklausīgs. Tu lasi Bībeli, paskaties. Viņš bija absolūti paklausīgs, uzticams savu lietu, kaut arī viņš bija bez Dievas. Tik un tā viņš bija paklausīgs. Viņš zināja, kas ir paklausīgs. Lūk, kāpēc mēs nevaram neko sasniegt. To, ko vēlamies, to, ko Dievs grib, mēs nespējam pakļauties autoritātēm. Ne draudzē, ne ārpus draudzes, ne savam prezidentam un tā tālāk. Nu, ir šā tā, it nekā reizēm tiešām kauns paliek, bet ir autoritātes no Dieva un visas varas ir no Dieva. Ja mēs nepakļaujamies, mēs paši baudam sekas. Amen. Tātad Jēzus bija absolūti paklausīgs un uzticams, jo Potifara sieva bija seksuāli apsēsta. Viņi katru dienu bez maz vai nāca pie Jāzepa, viņš bija skaists jauneklis un gribēja ar viņu gulēt. Gulē ar mani, zīmējās tur. Es bez tevs nevaru iztikt. Viņam bija skaidrs atbildes. Es negrēkošu pret Dievu un pret savu saimnieku, pret savu darba devēju, pret savu cilvēku, pret autoritāti no Dieva ielikt manā dzīvē. Viņš visu to pieņēma. Viņš nenocietinājās. Līdz kādā reizē, šita sieviete inscenēja izvarošanu. Jāzepa drēbes palika viņas rokās. Es neticu tā kā rāda filmās, ka viņš tur skūpstījās. Es redzēju kristīgās filmas, viņš skūpstījās, tad izrājās ārā, tur kaut kas sviests, muļķības. Viņš saglabāja savu nevainību. Viņš saglabāja to visu. Un neko viņš nemīcījās pa kaktiem. Viņa apmeloja viņu savu saimnieku priekšā, savu vīru priekšā, un viņš ticēja, protams, savai sievai, un viņa iemet cietumā. Vai tā nav cena? Un viņš nesalūza. Viņš tika atstums no brāļiem, no māsām, arī šajā namā, apmelojumi. Viņš ar atstumtību tika galā. Viņš tika galā ar atstumtību. Lūk personīgās uzvaras. Kamēr tu neesi ticis galā ar atstumtību, tu nevar palīdzēt citiem tik galā. Kamēr tev šī atstumtība, tu nevar izlausties. Kamēr tu neesi pieņēmis tēvu milstību, kamēr tu neesi saprats savu vietu draudzē, saprats arī autoritāšu vietu un tavā dzīvē, nu tikmēr arī nav izlaušanās tādas, kādas Dievs to vēlas. Viņš nesalūz netaisnības dēļ. Un viņš izturēja seksuālu kārdinājumu. Viņš nebija precēts. Tev viegli runā, tu jau visi precēts. Tu domā, ka precētiem cilvēkiem nav kārdinājumu, kas tad man nav tāds pašs šats, tāds pašs rokas un viss tāds pats ausis man nav. Tu esi savādāks, es esmu savādāks, es esmu kaut dzels cilvēks. Un kas ir Jēzus? Viņš netika kārdināts. Visi cilvēki tiek kārdināti, ir svarīgi mūsu attieksme pret kārdinājumu. Kā mēs attiecamies pret to visu. Inkontrā es klausījos liecības. Šeit gan bija tādas pilnas liecības, inkontrā, kas mums tas īsts bija viņas. Un vairāk cilvēki teica, mani Dievs atbrīvoja no dusmām. Es to gribu sarūktināt, Dievs tevi neatbrīvoja no dusmām. Kas par muļķībā? Dievs neatbrīvoja no dusmām. Dusmas ir normāla emocija cilvēkam. Dievs tev ir beidzot saprast, ka tu var kontrolēt dusmas. Tu viņus var kontrolēt. O, Dievs atbrīvoja man no seksuāla kārdinājuma. Kas tev inkontrā izkastrēja? Man vairs nav nekādas vēlmes.
Nē, tu beidzot saprati, ka tev ir svētā gara spēks, un tu var pastāvēt kārdināšanu. Amen. Tu var nedomāt tās domas, kuras vēlas gribat un domā. Tu vari neblenst uz sievieti vai uz vīrieti un tā. O, kādas šīksas aizgāja. Un pēc sieklā tek un domā trīs dienas par to vienu visu. Varbūt tu speciāli brauc uz plutboliem, lai lūkotos. Binokli neaizmirsti. Nē, tu beidzot saprati, ka tu vari normāli arī plūdbolē atrasties. Tu vari normāli arī visu kaut ko redzēt, bet bez iekšēja motīva iekārot. Halo, Kristīri. O, ko tu man tā? Vienkārši tu patrāpījies. Halleluja! Saki, man ir svētā gara spēks. Un es varu pastāvēt kārdināšanās. Saki, es neesmu brīvs no dusmām. Es neesmu brīvs no emocijām. Es esmu brīvs tās kontrolēt. Alleluja, dos, ka es lādām kungam. Cik labas lietas, vai ne, draudze? Jā. Ano, vīri. Halleluja. Normāli. Nu, sievas. Halleluja. Nu, reto, izlīdzinājies kaut kas mums nedaudz. Izlīdzinājies ir. Nu, lūk, nav tie traki nemaz, vai ne? Tātad viņš izturēja kārdināšanu seksuālā jomā. Viņš izturēja kārdināšanu arī ar varu. Viņš izcīnīja veselu virkni personīgas uzvaras. Viņš nesalūdza pārbaudījumos, viņš nepazaudēja mērķi, viņš turpināja iet uz priekšu. Līdz viņš nokļūst faraona godā faktiski. Un viņš beidzot sastopas ar saviem brāļiem. Un tā vietā, lai brāļus iznīcinātu, ko viņš varēja vienā secā izdarīt, viņš viņiem piedod. Un tā bija uzvara, viņš piedeva. Tu dzirdēji šeit liecības. Pamatā bija asumtība un piedošana. Amen. Kā mēs spējam piedot, mēs uzplaukstam. Piedošana. Lūk, Jāzepa lietas, personīgās uzvaras, un tikai pēc tam ir korporatīvā uzvara. Viņš kļūst par līderi, faktiski par cilts līderi, veselu cilts, faktiski viss Izraels nāk cauri Jāzepu, kurš bija paklausīgs Dievam, kurš samaksāja pilnu cenu. Dievs svētī un iegūla tajos, kuri ir gatavi maksāt cenu. Halleluja. Es šad tad kādam iedodu naudu. Ja man Dievs ieliek sirdī, nu ko jūs uztraucaties? Ko uztraucaties? Viktoriņš ir viss labi. Šeit ar mani. Šad tad kādam iedod naudu. Un ir divi veidi cilvēki, kam es viņus iedodu. Pirmais tips. Viņam nav naudiņas. Vienkārši nav. Un nav arī liela vēlma to nopelnīt. Man ir žēl, un es iedodu. Visbiežāk tās būs mazas summiņas. Tāpat viena. Reizēm lielāk. Ai, ir otrs tips. Es redzu, ka cilvēkam ir mērķi, viņam ir griba, viņš skaidri jau zina, ko viņš grib darīt, pietrūkst tik naudīs. Un lūk, man ir ļoti liela vēlme šādiem cilvēkiem palīdzēt. Lūk, tieši šādiem cilvēkiem man ir ļoti liela vēlme palīdzēt. No kuriem šāda vēlme? Tāda ir Dieva sirds. Es pazīstu Kristu personīgi. Un acīm redzot, viņš ir pārveidojis mani. Un man gribas palīdzēt vairāk tur, kur cilvēks ir gatavs to lietot, pieņemt. Nevis vienkārši nabagiem izdāvāt līdzekļus.
bet ieguldīt tur, kur tas nesīs šim cilvēkam reāls augļus. Nesam, atnāc pie manis tās un tās lietas. Šito to es gribu darīt. Es gaizi uzraksti tāmi plānu. Cilvēks nedēļa raksta, atnāk, parāda visi skaidrs un gaiši. Es atveru maku, noskaitu. Lūdzu, atdos ar procentiem. Tas ir joks. Es vienkārši es dodu to, bet... Kādreiz tev ir lielā vēlme. Kad tu būs miljonārs, būs lielā vēlme, vari man arī kaut ko iedot. Bet princips ir vienkārši. Man labā roka nezin, ko viņa, ko kreisā dara. Arī draudzē, pareizes attiecības būtu tā, ja tu dod, nevis aizdod, bet dod. Un tavs tēvs, kas ir debesīs, redz to visu un atmaksās tev. Āmen. Man ļoti gribējās jauno X5. Zini? Jauno X5. Man ir vecais X5. Bet mācītājiem sagribējās jauno X5. Bet, lai jauno X5 nopirktu, jāpārdod abas divas mašīnas, kas tagad ir jau. Un vēl bišķi jāpiekrāja naudiņa klāt ir. Un tam būs jaunais X5. Es sāku krāt. Krāju tur vienu mēnesi, krāju tur otru mēnesi, krāju tur... Un pēkšņi redzu, ir tāda vajadzība tur cilvēkiem. Tur ir tāda vajadzība cilvēkiem. Tur ir tāda mūsiem vajadzība. Un tā nav nekas tur nepalika pār no X5. No X5 nekas nepalika pār, bet man pietiekoši prieka dod mans esošais X5. Man dūmi nāk ārā pispūzēja. Nu, dīzelis mans pirmais mūžā. Man patīk. Un iekšā šeit prieks. Vai tā ir prieks. Dodiet, tad jums tāpēc dos. Un ne, obligāti tev tagad dos X5. Bet prieku noteikti dos. Un arī pārējās lietas netrūks. Es tā vienkārši attapos, ka man vairs nesanāk nekas tur vairs. Es aizmirsu par jaunu mašīnu. Vispār jau. Pavisam neesmu aizmirsis, bet tas atbīdīs ir tālu nākotnē atbīdīs. Ir jau. Kā mana sieva saka, tava nākotne parasti ļoti tuvi ir. Bet es esmu atbīrījis pavisam to prom. Nav man tāda baigā vajadzība, tāda ekstra vienkārši. Gribu pazīmēties, tur varbūt, nezinu, pakaifot, tur gribu kaut ko jaunu tur pabaudīt. Es zinu, kad es rīkoju savas evaņģelizācijas pirmās. Naudz jau nekad nebija pietiekoši daudz, kas bija vajadzīgs, bet man bija mācītais modrs. Un viņš nekad man nesolīja, kad viņš dos man tur naudu. Viņš saka, nu, ja tu tici, tad dari. Es daru, es tur īrēju, es pasūtu tur bukletus. Viņš saka, labi, tad viņš man kaut kādu naudu, redz, ka nav ko samaksāt, tad viņš samaksā, bet atdos pēc tam. Viņš teica, nu, pēc tam tur atdosi. Un tagad pienāk laiks, atdos, viņš, lai tev paliek. Un man nekad nav trūcis naudas. Vispirms ir Dieva projekts, ir cilvēks, kurš ir gatavs to darīt, pēc tam vispārējais ieskaitot naudu. Nekad nav, mums nekad nav trūguši līdzekļi savā līmenī, ko esam bijuši, nekad. Ja mēs kaut kādu projektu iesākam, vienmēr tam ir naudas. Un vēl pāri paliek to dzirdi. Pa virsu vēl. Jo ar kādu mēru jūs mērojat, ar tādu jums atmērus un vēl klāt pieliks. Tie ir principi. Kur cilvēki ar cietām galvām nespēj saprast. Cēnā. Samaksā. Ne man tikai, ne sev. Dievam cilvēkiem. Un Dievs tev palīdzēs arī par sevi parūpēties. Džons Veslīs, atmodas cilvēks, metodistu draudzes, kas zina, pastāv vēl šodien, kas atsevišķās vietās jau iesvieta kalpošanā homoseksuālistus. Bet reiz
Tās bija atmodas draudzes. Es nesaku, es nebāžu vienā maisā visus pēc informācijas, ka tieši tā notiek. Tāpat ar daudziem ir beidzies. Dažādi anglikāņi un tā tālāk, kas ir pret Bībeles principiem, tad atklāti, sātaniski. Bet Džons Veslīs, viņa dievkalpojumos, kur viņš uzstājās, bija varana dieva klātbūtne. Un bija tūkstošiem cilvēki. Bez mikrofoniem tajā laikā. Viņš runāja, viņš sludināja, un viņš vienmēr brīdināja. Viņš vienmēr brīdināja, varbūt ne vienmēr, bet brīdināja, lai nekāp kokos. Nu, cilvēki grib redzēt, tur ir pūlis. Uzkāp kokā, tā kā ceķējas, lai redzētu un dzirdētu. Viņš brīdināja. Vai kāds viņu klausīja? Parasti nē. Un kas notika? Dievkalpojumu laikā, kad nāca svaidījums, varēja dzirdēt, kā zari lūst un kā krīt ķermiņi no kokiem zemē. Es šeit sludinu, un es saku, nu nekāpiet kokos. Nu ir cena visam. Un no gaisa vienkārši tāpat nekas nekrīt. Un tu esi vērtīgs Dievu acīs, bet ir samaksa, samaksa. Ieklausies Dievu balsī, ko Dievs runā ar savu kalbu, šajā gadījumā ar mani. Uzsies mācītājiem. Nu nevairāk kā Dievam, protams. Un nebūs jākrīt zemē. Nebūs vienmēr viss jāsāk no gala. Varēs normāli augt un attīstīties. Pastāvēt. Un uzvarēt. Redz, Apustuļu darbos 19. Daži apkārt klejojošie garu izdzinēji. Uzrošinājās Jēzus vārdu piesaukt par tiem, kam bija ļauna gara. Tie bija priesteris Kevs, 7 dēli. Ļauno garu izdzinēja, eksorcisti. Un viņi teica, mēs jūs izdzenam. No faktiski Pāvila vārdā. Tā vārdā, tā Jēzus vārdā, ko Pāvils sludina. Tad faktiski ar Pāvilu saistīja savu kalpošanu. Bet šie ļaunie gari viņam uzbruka, izģērba, sasita un palēda. Tas bija liels kauns. Visa Jeruzalem par to runāja. Un mēs par to runājam šodien. Ka šie farizeji priesteri dēli izgāzās. Tā Jēzus vārdā, es jūs apsaucu tā Jēzus vārdā, ko Pāvils sludina. Vai šie tad cilvēki maz Pāvilu pazina? Viņi bija zem Pāvila autoritātes? Nē, nebija. Vai viņi bija zem Jēzus autoritātes? Nē, nebija. Tā Pāvila, Jēzus vārdā, ko Pāvils sludina. Redzi, tu var darboties, tu var lūgt, līdz zils paliksi. Tu var gaidīt savas lielās svētības, kamēr nosirmosi, kamēr smilts sāks birt, kamēr tu nenostāsies zem Jēzus un draudzes autoritātes, atbildes garīgajā pasaulē klusums. Jo šī te sieviešu lakat galvā ir zīmes eņģeļiem garīgajai pasaulē zīme darboties. Godā savus līderus. Godā Dievu un draudzē iet savus vadītājus. Un neaizmirsti. Es runāju par pilnu samaksu. Un kā redz, šī samaksa šķiet pārāk dārga. Dažiem. Tiem, kas maksās cenu, Dieva vārds ir konkrēts un nemainīgs. Svētītiem es tevi svētīšu un vairotams es tevi vairošu. Un pati labākā stratēģija neveiksmēji izgāšanās dzīvē savā ir atlikt lēmumus uz vēlāku laiku. To, ko tu vari izdarīt šodien, atlikt uz rītdienu, uz nākamo laiku, tā ir neveiksmīga stratēģija. Tāpēc es šodien aicinu tevi uzņemties šodien atbildību par savu dzīvi. Tu zini, kāpēc neveiksmīga kritizē veiksmīgos? Tu zini, ja? Mani kritizē. Jebkuru veiksmīgu cilvēku kritizē. Aprunā. Viņam piešoja visbriesmīgākos grēkus, ko tikai viņš nav nozadis, ko tikai viņš nav tur izvarojis un izdarījis un tā tālāk.
tāds tēls tiek radīts sabiedrībā, tie veiksmīgie visi, un godīgā ceļā biznesu nevar uzcelt. Es dzirdēju, ja? Kas to saka? Tie, kam nav drosmes, pašiem iesāk savu biznesu, ļoti vienkārši. Tie lūzeri un neveiksminieki ar šauru domāšanu paliek kā masa urlas. Urlas tas ir cilvēks bez domāšanas. Akli visu, ko no augstas tur. Cars tētiņš pateiks, to viņš darīs. Nu, šņabis, protams, vajadzīgs arī. Domā, šņabis pārējā darīšu visu. Visiem ir tetovējumi, visi arī cietumās ir sēdējuši. Daudz, tāda kultūra. Vai arī gatavojies tur nokļūt. Tur ļoti gribas turien. Nu, pēc tēva tiem rajoniem noilgojies cilvēks. Lūk, kāpēc neveiksmīgie cilvēki kritizē veiksmīgos? Skaties. Tāpēc, ka tev ir attaisnojums. Es esmu tās kā visi. Es esmu normāls, tās kā visi pelēks urla. Es esmu vispār veiksmīgs. Es esmu veiksmīgs, pelēks urla, tāpēc kā visi urlas. Ja? Bet viņš jau neteiks urla. Viņš teiks, es esmu samērāts uz skaits, esmu normāls. Un vispār es tā neizlesu īpaši no sabiedrības un godīgi neko nevaru un vispār. Un tik līdz kāds no šīs pelēkās masas paceļas. Ubalā, viņš nav tāds kā es. Viņš obligāti ir jānogremdē, viņš ir jānogremdē. Kāpēc? Kāpēc viņš ir jānogremdē? Tāpēc, ka ja kāds izrausies, tas apgāž visu viņas apgalvojumus. Apgāž apgalvojumu, ka nav iespējams. Neviens to nevar. Es nevar. Jo tad viņam nāksies uzņemties atbildi. A, viņš varēja. Tad es arī varu. A, viņam paveicās. Vēl viens izrauj obligāti jāprunā un jāraug lejā, jo pretējā gadījumā man pašam jāuzņemas atbildība, ka tas ir iespējams izraudzies. Draugi, uzplaukt un izlausties ir iespējams. Marka 9:23, tas visu spēja, kas tic. Tas visu spēja, kas tic. Uzvaras sevi un nostājas korporācijas priekšgalā. Halleluja! Gan draudzē, esi līderis, gan pasaulē, esi līderis, esi darba devējs. Neesi lūzu urla. Pietiek puņķoties un slienāties. Pietiek no kokiem gāsties zariem lūstot. Tev nepietiek sasisties. Pilns samaks. Aicinu tev šodien uzņemties pilnu atbildību un maksāt pilnu cenu un atcerēt par veselību. Saki, veselīs. Kāpēc? Iedomājies mani un veselību. Es neesmu veselīs, bet arī viņš runāja kādas lietas un brīdināja. Viņš runāja kādas lietas, evaņģēliju, sludināja un bija cilvēki, kas tam klausīja un kas neklausīja. Šodienas veselīgi mācekļi nav tie, kas bija toreiz. Viss ir mainījies. Daudz, kas mainās. Daudz, kas mainās. Kāpēc? Mēs negribam maksāt cenu. Daudz atmodas. Vienu garu, divus gadus, četrus gadus atmodas, pēc tam viss izbeidzās. Kur viss šīs atmodas? Par ko mēs te lūzam atmodas? Dievs sūta atmodas. Tad nesūtīs Dievs nekādas atmodas. Mēs vienkārši maksāsim cenu un mēs dzīvosim atmodā. Halleluja! Tu saprot, atmodi kāds taisa. Dievs sūti atmodu. Uguni sūti. Dedzini, halleluja. Samaksāt cenu, Jēzus saka. Samaksāt cenu, iekarsies un atgriezies. Amen. Es visu esmu pateicis. Tā teica indiāņi. Viņi pie uguns, kur pīpēja mieru pīpi. Viņiem apspriedās par svarīgiem jautājumiem. Tur bija kādi baldīmi arī. Viņu tajā vidū vienojas par teritorijām. Un vecajā teica, es visu esmu pateicis. Es visu esmu pateicis. Pāriešu tavā ziņā. Mēs varētu kājās piezvalties. Ja tavi kājas ir. Valor.
par šo te tēmu tagad arī. Mīļo debes tēt, es pateicos, kungs, par to vārdu, ko mēs dzirdējām, kas bija no tavas sirds. Debes tēt, ko tu gribēji mums pateikt, un es lūdzu, kungs, ka mēs katrs ceļamies, ka mēs katrs saņemam drosmi un ticību un tiešām samaksājam pilnu cenu, beidzot, kungs. Ka mēs to izdaram, ka mēs aizējam līdz galam un ejam līdz galam katru dienu tajos mazos solīšos, ko tu mums liec priekšā, ka mēs to izdaram uz 100% un vairāk. Tēti, ka mēs esam uzticami, ka mēs tiešām esam uz visiem 100 pilnīgi nodevušies priekš tevs uz visiem laikiem, līdz pašam galam. Paldies Tev, Dievs, par Tavu vārdu, ka Tu mūs vienmēr iedrošini, Tu stiprini, Tu aicini iet uz priekšu un nepagurt un vienmēr turpināt cīņu. Dievs, paldies Tev, Tu esi tik labs, Tu mūs tik ļoti mīli, Tu mūs ved tālāk un palīdz, ka mēs arī ejam Tev līdz. Un izdaram no sevis visu, kas mums ir jāizdara. Paldies Tev, Debes Tēvs. Halleluja. Halleluja. Un tagad es aicinu, ja tu esi šeit pirmo reizi, varbūt arī ne pirmo, bet ja, tu, ja Jēzus nav tavs personīgais kungs un glābējs, ja tu zini, ja tu šodien nomirt, ja šī būtu pēdējā tava dzīves diena, ka tu nenokļūsi debesīs kopā ar viņu, bet tu nokļūsi tellē, jo tu viņu nepazīsti. Tad šodien ir tā diena, kad es aicinu tev viņu iepazīt. Un tas nav nejauši, ka tu esi šeit, ka tu dzirdi šo svētrunu, dzirdēji, un kad šis aicinājums skan, viņš ir tieši priekš tevis. Tad, ja tu esi tas cilvēks, tev ir iespēja šodien iepazīt viņu, ielaist, ieaicināt savā sirdī un dzīvē, un es tev aicinu šeit priekšā, es palīdzēšu lūgt, mēs kopā lūksim vienu lūkšanu. Viņš ļoti mīl tevi, Jēzus tev ļoti mīl, viņš tevi gaida. Un šodien ir tava diena, kad tu vari izvēlēties mūžīgo dzīvību, izvēlēties svētības savā dzīvē, ko tikai Dievs var iedot, ko tikai Dievs tev ir paredzējis, ko neviens cilvēks, ko tu pats nevar paņemt, tu pats nevar paņemt savu nākotni, tikai viņš tev var to iedot, tādu, kā tu vēlies. Un nāc droši, nebaidies, nekautrējies, Dievs tev gaida. Viņam ir vislabākais plāns tavai dzīvē. Viņš ir ļoti uzticams, viņš nekad nepieviļ. Varbūt ir vēl kāds. Maleči. Drosmīgi. Dievs to vērtē. Ļoti labi. Tad mēs lūksim lūkšanu. Es jums palīdzēšu pirmajā reizē. Jūs varat arī aizvērt acis, ja tā jums ir ērtāk un koncentrēties uz Dievu. Un es teikšu lūkšanu vārdus, un jūs to arī atkārtojat aiz manis un sakiet to Dievam no sirds. Viņš ir šeit, šajā brīdī, viņš to dzird, un viņš to pieņem. Mīļais debes Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca virs zemes cilvēku miesā, kurš nomira pie krusta par maniem grēkiem, kurš izlēja savas asins, nomira un trīs dienas bija kapā. Trešajā dienā viņš augšām cēlās, un tagad viņš ir pie Debes Tēva labās rokas debesīs. Un caur svēto garu viņš ir šeit. Kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Un ka es nevaru pats sevi izglābt. Tāpēc es lūdzu tagad ienāc manā sirdī un piedod visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī mani. Paldies, ka man pieder mūžīgā dzīvība. Un mans ceļš ved uz debesīm. Jo manā sirdī mājo Jēzus. Paldies Tev.
Amen. Mēs visi zāli varam dot aplausus.